Re, viss ēters ir te! Orķestra simfonija trīka koncertprogramma Rūģa Prauliņa roksimfoniju elementi un Kārļa Lāča pirmatskaņojumu svītstīgu orķestrim momenti būs spēks, enerģija un krāsa. Mūsu dzīve ir mainījusies, es atceros, kā tā bija manos tīņa gados, kad faktiski ir augušas saknes šai muzikas šiem elementiem, ko Uģis izmanto savā darbā. Un kāda ir pasaule šobrīd? Kārļa momenti no, principā, no sēdēšanas mājās, izolācijā, vienatnē, kad mēs neko nezinām par rītdienu un ka visu pasauli ir apsēdis kaut kāds mikrobs. Dirģents Normunds Šnē pats arī ir aizrāvies ar roku mūziku, un komponista Uģa Prauliņa elementi ir arī atgriešanās pie saknēm, kad veidojas mākslinieku muzikālā jušana. Tas būs muzikāliem citātiem bagāts, dinamisks un atraktīvs skaņdarbs. Ir daudz arī šajos eksperimentos tādas nevienādības, varētu teikt, kuras es tagad vēroju, klausos. Bet, protams, tam visam cauri strāvoju daudzus. Es varu nomierināt to, ka tur ir arī miers. Drusciņi līdzīgi kā filma, jo vai arī kā mūsu paša dzīve. Nekas vēl nav pateikts līdz galam. Rokmuzīka manā dzīvē bijusi nozīme daudzjādā ziņā, varbūt pat vēl lielāk nekā akadēmiskajai muzikai. Es esmu iemācījies šo ritmisko tvirtumu, šo te bezkompromisu spēju pastāvēt par sevi, nest savas idejas un rādīt pasaulē tādu, zinām, vīrišķību, mugurkaulu, stingrību, izteiksmes skaidrību. Komponista Kārļa Lāča mūzika spēja sacelt putekļus no teātra skatuves dēļiem un pārbaudīt simfoniskā orķestra izturību. Jaundarbs momenti tikai stīgu instrumentiem, tie ir komponista dzīves mirkļu pieraksti. Nē, nu, kad jau tu raksti, neesmu mierā, nē. Tas uz pavilces, kaut kādas savu Man tiešām, nu, man jau grūti sev tādas kaut kādas, nu, jaunas tādas, nu, ko vēl izdomāt. Nu, šitas man bija tāds, nu, tā kā atpūta no visu tā, nu, no, ko es citās vietās daru. Pazīst viņus, tos mūziķus un tā, un viņi jau tā, nu, viņi nevar, viņi tādā kolektīvā strādā, ka visi spēlē tā, kad ir. Uģa Prauliņa roksimfonija elementi un Kārļa Lāča pirmatskaņojums momenti kopā ar orķestra simfonija Trīga un diriģentu Normundu Šnē izskanēs piekdienas vakarā kultūrvietā Hanzas Perons. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.